Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus šai Ziemassvētku vakarā. Mūsu pārdomām mēs uzklausīsim mums daudziem pazīstamo evaņģēlija tekstu Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļā. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs, un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nāceretes pilsētas, gāja uz Jūdeju uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas. Lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju savu saderināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto. Ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodā zem klājas debesis sargāja savus ganāmpulkus, un kunga eņģelis tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Eņģelis tiem sacīja, nebīstieties. Redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm. Jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzīmis pestītājs, kas ir Kristus, kungs. Āmen. Mēs tevi lūdzam, debesu Tēvs, svētī mūsu tavu vārdu patiesībā. Tavi vārdi bija, ir un notiek kā mūžīgā patiesība. Āmen. Mīļie draugi, jūs labi ziniet, ka Ziemassvētkus mēs varam svinēt ļoti atšķirīgi. Bet lielais jautājums, manuprāt, daudziem cilvēkiem ir jautājums, kā nosvinēt šos svētkus iespējami jēgpilni. Ja to mēs vēlamies, mums ir ļoti uzmanīgi jāmācās lasīt Ziemassvētku tēlus, simbolus, metaforas, kas kā burti un vārdi pauž katram cilvēkam ļoti svarīgu vēstu. Tas nav tikai stāsts par Jēzus piedzimšanu pirms 2000 gadiem. Lielai daļai mūsdienu cilvēku sākt ar Jēzu ir diezgan grūti, pārāk konkrēti, pārāk dīvaini, pārāk saldi, pārāk baznīciski. Un to var patiesībā saprast. Tāpēc varbūt labāk sākt ir ar sevi. Ziemassvētki ir vēsts par dzimšanu. Jauna, savādāka cilvēka dzimšana. Nevis kaut kad sen atpakaļ, kādā tālā dīvainā vietā, bet manī. Jēzus ceļš. Vienkārši ir patiesas, autentiskas cilvēka dzīves karte. Jūs ziniet, ka šajā laikā daudzas lietas ap mums vēlas radīt Ziemassvētku noskaņu. Es esmu bieži domājis, varbūt arī kāds no jums, kā jums šķiet, vai tas, ko mēs saucam par Ziemassvētku noskaņu, mums vairāk palīdz vai traucē jēgpilni svinēt šos svētkus. Patiesai šo svētku noskaņai droši vien jābūt saistītai ar Jēzus dzimšanas tēmām, kuras mēs sastopam evaņģēlijā. Un tās ir diezgan dramatiskas tēmas. Ceļš, māju pamešana, patiesa vienatne,
klusums, tumsa, neziņa. Daudz cilvēki piedzīvo, ka tikai šādas pieredzes aizved pie īstajiem jautājumiem. Kas es esmu? Ko es šeit daru? Un kas man patiešām būtu jādara? Vai jūs pamanījāt evaņģēlī tekstā, kuru es tikko lasīju, ka Jēzus piedzimst, kad Jāzeps un Marija ir pametuši savas mājas? Ļoti bieži tas tā notiek, ka īsti jaunais var piedzimt tikai ceļā, ārpus mūsu radītās drošības, ārpus mūsu komforta zonām. Ziemassvētki saka, nebaidies no pazīstamā atstāšanas, neziņas, tumsas, apjukuma, vienatnes, izmisuma, klusuma. Tikai šādās situācijās tu vari pietuvoties svarīgākajam. Manā izpratnē Ziemassvētki ir vēsts par to, ka cauri dramatiskiem pavērsieniem manī, dzīves vidū vai pat varbūt dzīves otrā pusē, tieši šobrīd var piedzimt, pamosties kaut kas jauns. Un tas nav kaut kas salts un pūkains, bet sākumā ļoti biedējošs. Ja jūs evaņģēlijos lasīsiet Jēzus dzimšanas aprakstus, jūs pārsteidzoši bieži satiksiet vārdu bailes. Un to var saprast. Es pieņemu, ka jūs taču ziniet, ka kristīgā tradīcija, līdzīga dzīvei, griežas ap divām galvenajām tēmām – dzimšanu un miršanu. To nemitīgi atgādina galvenie kristiešu svētki – Ziemassvētki un Lieldienas. Un tikai katrs cilvēks pats var zināt, kura no šīm lielajām tēmām pašreiz man ir pati svarīgākā. Protams, Ziemassvētkos mēs runājam par dzimšanu, taču ļoti iespējams, ka manā dzīvē nekas jauns nevar piedzimt, tāpēc, ka vēl nav nomiris vecais. Tad mums jāmācās no kāda cita Jēzus dzīves notikuma, kas atklāja, kā tad cilvēka dzīvē darbojas Dievs. 30 gadu vecumā Jēzus tiek kristīts Jordānas upē, viņš dzird Dieva balsi, un tūdaļ Dieva gars viņu ved tuksnesī, kur starp zvēriem un eņģeļiem viņu kārdina velns. Šķiet katram savā tapšanas ceļā kādu brīdi ir jāpašūpojas uz robežas, pavadot kādu nakti nomodā, satiekot sevi, izsāpot pagātni, varbūt izraudot sakrātās asaras, satiekot, kā evaņģēlijs uzsver, dēmonus, zvērus un eņģeļus. Tā ir daļa no pamošanās, dzīves pārveides vai transformācijas. Tuksnesī, vienatnē un klusumā notiek miršana un dzimšana. Tuksnesī ieiet Jēzus, no tuksneša atgriežas Kristus. Viņš ir atradis savu dzīves uzdevumu un tā izpaušanas veidu. Tā nav tikai kavēšanās cilvēku celtās ēkās, pie tādām pasīvām nodarbēm kā runāšana un klausīšanās. Tā ir dzīves riska uzņemšanās, došanās neaizsargātam un ievainojumam tur ārpusē pašā dzīves mutulī. Izaicinājumos, apdraudējumos, pretī savam aicinājumam. Vai ir kas tāds, kas jūs biedē, no kā jums patiešām ir baili? Varbūt kāds sacīs, ka tas ir tāds dīvains jautājums evaņģēlija pasludināšanas brīdī Ziemassvētku vakarā. Bet evaņģēlī teksts mudina esi uzmanīgs.
Bailēs var slēpties, kas ļoti vērtīgs. Bailes norāda uz vietu, kur vecā dzīve, vecā sistēma visvairāk jūtas apdraudēta. Tā ir vieta, kur visakūtāk ir nepieciešamas pārmaiņas. Satikšanās ar kaut ko radikāli jaunu, nepazīstamu, nekontrolējamu vienmēr izraisa bailes. Bet tāds nekontrolējams vienmēr ir Dievs, un tāda nekontrolējama vienmēr īstenībā ir dvēseli, man iekšējā pasaule. Mēs intuitīvi sajūtam, ka patiesa satikšanās ar Dievu un sevi mani mainīs. Taču es nezinu kā, un manai vecajai dzīvei no tā ir ļoti baila. Patiesa garīgums vienmēr saistās ar izbailēm, satricinājumiem un pārsteigumu. Ja es neizbīstos nemaz, tad visticamāk es turpinu maldīties paštaisīto mierinājumu dekorācijās. Pēc 20 minūtēm dievkalpojuma noslēgumā mēs dziedāsim skaisto dziesmu Ziemassvētku himnu Klusa nakts. Taču arī klusums nemaz nav tik vienkārša lieta. Klusums ir milzīgs izaicinājums. Klusums ir spēcīgs pārveides rīks, kas palīdz satikt līdz šim nesatikto. Jo, kad tu satiecies ar klusumu, tu nezini, ko ar to darīt, un tu nezini, ko tas ar tevi darīs. Tas ir iemesls, kāpēc daudzi cilvēki no patiesa klusuma izvairās. Klusums vispirms atklāja, bet tad pakāpeniski iztukšo cilvēka apziņu un prātu no tā, kas palīdzējis bēgt, slēpties no sevis un realitātes. Nerat tikai klusumā, beidzot pamanām mūsu patiesās problēmas un mūsu patiesās iespējas. Jāsaņemot kopā, ko tad nozīmē jēgpilni svinēt Ziemassvētkus? Droši vien kaut nedaudz satikt pieredzi, ko raksturo šie vārdi. Klusums, ceļš, dzimšana. Dzimšana notiek ceļā. Lūdzu, pamaniet to. Kādam pirms šīs dzimšanas jānomirst? No tā mums visiem ir baila. Tomēr nerad tikai uzdrīkstēšanās mirt aizved pie prieka. Tā prieka, kas rodas no pārveidotām bailēm. Tie ir Ziemassvētki, kas vēlas izraisīt jauna, savādāka cilvēka dzimšanu. Nevis kaut kad sen atpakaļ, kādā tālā dīvainā vietā, bet manī. Manī. Iespējams, tas ir pats svarīgākais, ko mums šajā vakarā noteikti vajadzētu dzirdēt, pārdomāt un aptvert. Lai mums visiem jēgpilna Ziemassvētki. Āmen.